Cita lieta, kāpēc tagad ir samazinājums? Vai tas ir tāpēc, ka ekonomika samazinās, uzņēmumu skaits samazinās, vai labāk sākuši maksāt? Es nekad nepiekritīšu tam, ka tagad it kā kāds būtu sācis labāk maksāt nodokļus, jo, paskatieties, kas notiek bankās, Eiropas centrāla banka jūlijā atkal cels likmi, kredīti jau sāk palikt neizturami. Bankas, ko tagad dara? Bankas sāk samazināt likmes, tāpēc, ka viņi redz, ka lielākā daļa vai nu neņem, vai nespēj maksāt. Tā pa kādu tagad varbūt runa, ka labāk it kā maksā nodokļus. Vienkārši ekonomika joprojām dziest, un parādnieku skaits samazinās uz ekonomikas samazināšanas reiķi.